Video ar kurjeru, kurš atver ēdinātāju iepakotu ēdienu iesaiņojumu, kā arī blakus esošā kurjera uzvedība ir plaši apspriests un izplatīts sociālajos medijos. Tas zināmā mērā ietekmējis arī Zemkopības ministrijas lēmumu noteikt prasības ēdiena piegādātājiem, apmācot viņus higiēnas pamatnoteikumos. Cilvēki vēlās, lai tie, kas piegādā, lai viņi ir apgūvuši higiēnas prasības un lai viņi arī apgūvuši elementāri, nu, tā teikt, pamatprincipus, kā rīkoties ar pārtiku. Šo ideju atbalsta arī Latvijas restorānu biedrība, uzsverot, ka restorāniem prasības ir stingras. Tajā brīdī, kā mēs pēc visām šīm prasībām esam brīnišķīgi sagatavojuši ļoti garšīgu ēdienu, pieslēdzas kurjeru dienesti un tālāk nu, mēs pazaudējam pilnīgi kontroli par to. Gala iznākumu. Zemkopības ministrijā noteikumi vēl top. Nianses nav zināmas, taču ir skaidrs, ka kursi par higiēnas pamatprincipiem plānoti latviešu valodā. Lai gan kurjeriem, kā pašnodarbinātajiem, latviešu valoda būtu jāzina, lai sazinātos ar klientiem, realitāte ir pavisam cita. Yes, I'm ready to attend. Jā, esmu gatavs apmeklēt kursus. Es nezinu latviešu valodu, es zinu angļu valodu, esmu students. Patiesībā man angļu valoda nav laba, atvainojiet. Un kā ar latviešu valodu? Vai jūs runājat latviski? Vai jūs varētu apmeklēt kursus latviešu valodā? Es nezinu, atvainojiet. Es zinu tikai vācu, itāļu un angļu valodu. Viss apmācība notiek latviešu valodā, un par to vispār nevar būt šaubu, jā, jo man liekas, ka... Attiecībā uz pārtikas kvalitāti un uz valodu, es domāju, šeit nekādu kompromisu nav pieļaujama. Tikmēr restorānu biedrībā norāda, ka kompromisi visticamāk būs jāatrod. Mūsu mērķis jau droši vien nav visiem pasaules iedzīvotājiem iemācīt latviešu valodu, bet nodrošināt kvalitatīvu higiēnisku piegādes pakalpojumu. Latvijā populārākā ēdienu piegādes pakalpojumu platformas ir Bolt un Bolt. Gan Bolt, gan Bolt rakstiskā atbildē norāda, ka ir gatavi sadarboties ar Zemkopības ministriju, tāpat strādājot arī proaktīvi, lai veicinātu higiēnas prasību izpratni kurjeru vidū. Vēl arī Bolt, piemēram, plāno restorāniem izdalīt uz iepakojumu līmējamas uzlīmes, lai saņēmējs būtu pārliecināts, ka ēdiens pie klienta nonāk neskarts. Zandozo Balodīgors stāts Latvijas televīzija.